Eiropas sirds, viņš saka Eiropas sirds, viņš nesaka centrs, Eiropas sirds. Nu, ar to viņš domā, ka nu, tā dzīve var te kūsāt, tāpēc, kad tas ģeogrāfiskais novietojums ir nu, izdevīgs. Apkārt mums ir Eiropas valsts, un mēs pašā viņas sirdī. Nu, es jūtos ļoti labi te dzīvojot, un ir ļoti daudz unikālu lietu, ar ko kolka var izcelties. Kolkas raksts, mūsu cilvēki, kas rada labas lietas, mūsu sasniegumi, tātad cilvēku sasniegumi. Nu, varbūt tā kā, nu, šodien tas liekas, ka mēs esam tālu no centra, ja, tālu no lielpilsētām. Bet tad, kad vasarā kļūst karsti lielpilsētās, gan Rīgā, gan citur Eiropā, kur ir vēl lielāka apdzīvotība, tad bieži vien tad izvēlas tieši to palikšanu pie mums, atpūt pie mums, jo mums tās pludmales joprojām ir maz apdzīvotas arī pat karstākajā laikā. Un tā Eiropa faktiski, nu, atnāk pie mums. Tā kā mēs varētu teikt, ka mēs esam Eiropas centrā. Dievs un mani priekšteči par vietu manai dzīvē izvēlējušies zemes nogabalu kolkas raka ciešā tuvumā. Arī es esmu saugusi ar vietu, piešķirot tai jēgu un nozīmi. Pirmkārt, tā ir mana sēta, kur mani priekšgājēji mājvietu raduši jau pirms vairāk kā 100 gadiem. Otrkārt, Lībiešu krasts, kas ir dzīves telpa Lībiešu kopienai, pie kuras piederu arī es. Tā ar sevi iepazīstina kempingu un brīvdienu mājas ūša saimniece Dženeta Marinska no Kolkas. Lai gan Dženeta ar vecākiem bērnību pavadījusi Kolkas ciema centrā, ar vecmāmiņas mājām tomēr saistīts bērnības spilgtākās atmiņas. Kolka vēl bērndārs nebija. To tikai uzcēla, kad Dženetai palika 6 gadi, tad viņi 1 gadu dabūja iet bērndārza. Bet vairāk tad dzīvojas pie manas mammas, pie omammas. Tad jau visādi brīnumi bija arī. Vienreiz viņi bija uzkāpuši uz klēts jumta paša čukura. Momām ierauga. Rāties arī nevar, ka nenokrīt. Tad bērniņi kāp zeme, Tā laimīgi tā nokāp zeme. Un tā vēl viens gadījums bija tāds, ka mums bija tāda veca kūts bija, un tur jau bija tie griezi tādi satrusuši, bija sapūši. Bija šaubīgi, nu, iet pa tiem griestiem, bet viņi bija uzrāpušies uz tiem griestiem, un tur dzīvojas pa sienu. Un tā kā bija, kā nebija, tad izkrīt tāds griestiem cauri, un zoštēviņam uz muguru. Zoštēviņš izbīstas, bet nekas ļauns jau nenotika. Jā, tad bija viņi pie manim, bet mēs strādājam, viņi divatā ar māsu bija viena paša mājas. Un viņi sadomājuši, ka jāiet uz jūrmalu. Un tad jūra nebija aizsalus, bet no malas bija ledus. No jūras krasta. Un tad viņi bija sadomājuši, ka jāiet pa to ledu uz augšu. Un kā gāja tā, Dženeta jau pa priekš kā vecāka. Viņiem jau maz tas stārts bija 1,5 gada tikai. Tā gāja pirmā un ielūza ledu iekšā un iekrita. Bet tā jau pat saviem spēkiem ārā tika. Un uz mājām prom un noģērbušies un drēbes sakarināt gar krāsni. Es pārnāku mājas, brīnos, kāpēc tie drēbes, tās drēbes ir sakarināt. Viņi nesaka, ka viņi ir ielūzuši ledu. Tā vēlāk jau izstāstīja, kas par lietu. Jā, viņi bija neatkarīgi meiteniņi. Neklausīja arī un runāja pretī un arī diezgan.
Skolas laikā man patika piedalīties konkursā Vai tu mīli jūru? Zvejnieku kolhoza teritorijās esošas skolas, tad sacentās pavasara pusē pa visu Latviju. Sacentās, kurš ātrāk var sapakot dzīves kārbās, savērt un tam līdzīgi. Un gāja arī diezgan ar labiem rezultātiem man tas veicās, jo tīklus mācēja ātri lāpīt un sapakot varēja. Vienu gadu, es skatos, ka vienu gadu man ir 3 diplomi, ja 4 disciplīnas ir meitenēm. Nu, protams, tie visi nav pirmās vietas diplomi, tur ir gan pirmā, gan otrā, gan trešā, man liekas, vieta ir. Nu, tad var, tad var novērtēt, kādi ir mani panākumi bijuši šajā jomā. Beidzot Kolkas pamatskola Dženeta pārcēlusies uz Rīgu, jo vēlējusies apgūt tekstilmākslas prasmes. Pēc Lietišķās mākslas vidusskolas absolvēšanas Rīgā viņa izmēģinājusi roku vairākās profesijās, līdz atradusi patieso aicinājumu savā dzimtajā pusē kļūt par uzņēmēju. Kad es sāku strādāt pēc skolas beigšanas, tad manas lielākās bailes un briesmas bija par to, ka man tagad katru dienu būs jāiet uz darbu, un katru dienu viens tas pats tagad būs, ka katru rīt jāiet uz darbu, vakarā jānāk mājās, un nekas īsti tāds interesants nenot. Tad, ja tu strādā sevi, ir tā iespēja darīt to, kas tev patīk. Tu pats izdomā un dari. Dženeta izdomājusi nevien dzimtajā sētā ierīkot kempingu un brīvdienu māju, bet savas zināšanas par kultūru, vēsturi un lībiešiem integrēt biznesā. Jebkurš kurzemnieks pazīst Klandrausi. Laikam nav tāda kurzemnieka, kurš nezina Klandrausi. Un tad likās, ka tas ir tāds tik ļoti labi raksturo to vietas ēdienu un arī ir neparasts. Varētu ieinteresēt cits ar to, ka ir neparasts. Un tad tā ideja piedzima. Kā kurā mājā pat vai ciemā ir iegājies. Ja, piemēram, Dundagas pusē tiešām viņi sauc par dižraušiem vairāk. Un sūrkak ir lībiskais. Un tas latviskais dižraus ir tulkojums no lībiskā. Sūri ir liels. No latvieši un lībieši jau te blakus ir dzīvojuši. Un jau viņi viens no otra mācījās un ietekmējās, bet produkti jau ir tādi, kas ir naturālā saimniecībā iegūstami. Tā kā, gatavošanas process gan ir pietiekami ilgs, lai viņš nebūtu ikdienas ēdiens brokastīs. Tas ir svētku ēdiens. Es to parasti to procesu sadalu uz 2 dienām. Vienā dienā novāra dārzeņus, sagatavo dārzeņus, novāra sarīvē. Tad otrā dienā ir gatavoja apakšiņas un pildi iekšā to dārzeņu pildījumu. Tā man liekas tā, vienkāršāk. Tad man vajadzētu veselu dienu no rīta līdz vakaram, jo, ja dārzeņi ir jānovāra, viņi ir jādzesē, vai ne? Tas nav ikdienas ēdiens, tātad tas ir svētku ēdiens, ģimenes godos un gadskārtās, kā Ziemassvētki, kā Lieldienas. Jāņos diez vai, jo senatnē jau dzīvoja no ražas līdz ražai, tad Jāņos visticamāk tie burkāni, iepriekšējā gada burkāni bija jau apēsti. Bet Lieldienās viņi vēl bija pagrabā. Bet Ziemassvētkos noteikti. Vai rudens ražas svētkos, jā. Tātad novāc dārzeņus, novāc ražu un tad cep raušus. Tā mēs arī darījām, ko es atceros no bērnības. Jo, tas mazdārziņš jau ir bijis visos laikos. Padomu laikos jau viņš bija vēl vairāk tā kā pieprasīts, vai katram bija savs mazdārziņš. Un tad arī rudenī, kad novāc ražu, tad gribējās cept raušus. Tā es atceros. Pamats tomēr ir viens, tas ir rudzu miltu mīklas pamatne, kura netiek raudzēta, un pildījumā ir kartupeļu un burkānu kārta. 1:2.
Tātad 1 daļa kartupeļu, 2 daļas burkāni. Tā kā vairāk tie burkāni. Nu, daudzi jau, kuriem svarīgāk ir vairāk saražot, vairāk pārdot, tie jau arī bieži, tā kā haltūrē, neliek tos kartupeļus. Jo katra darbība, kas tev jāveic, jau maksā naudu, vai ne? Un aizņem laiku. Vai ātrāk varētu dabūt gatavu, lētāks izmaksas, tad neliek kartupeļus, bet tas tad nav īsts klandraus. Ūšu viesiem gādā tiek celti neviens klandrauši, bet arī bukstiņu biezputra. To Džanetai palīdz gatavot mammas Lilijas dzīves draugs Olavs Kandis. Viņš daudz palīdz arī saimnieciskajos darbos. Par viesa veļu savukārt rūpējas mamma Lilija. Visgaršīgāk biezputra ir uz ugunskura ar parasti šugunkatli, ko sauc, ar apaļo dibenu. Recepte nav sarežģīta. Kartupeļu un miežu putrējiem galvenokārt ūdens un piens, sāls pēc vajadzības. Jārīkojas uzmanīgi, lai biezputri nepiedegtu pie katla, ja pārāk stiprs uguns būs. Tā jau var piedegt biezputra. Pats smagākais darbs ir maisīšana. Apmēram stundu jāvāra ir. Viss saimnieciskie darbi ir ierasts, viss ir ierasts. Kas varētu būt mīļākais, es nezinu. Ziemā malkas sagāde ir nākošam gadam. Vasarā ir jāsakārto, jāuztur teritorija kārtība ir. Tagad, tas koku žogs, tas daudz darba prasa. Lai varētu žogu atjaunot. Tur ir dēliši, žogu dēliši jāzeimerē. Jāgatavo jauni dēliši atkal ir. Un koku stabi jau ātri nopūst pie jūras zonā. Stabi ir bieži jāmaina. Jā, darba ir tiešām daudz. Dženeta mums ir priekšniece savā ziņā. Kā sadzīve, normāli var teikt. Barga, prasīgums būs vienmēr. Darbi viss kārtīgi jāpadara ir. Klāju gultas, mazgāju veļu, gludināju. Devu brokastis. Kas kurreiz bija? Ola omlete, pankūks, pildīts ar sēnēm, tāpat pankūkas. Ja bija kāds zivtiņu mājās, tad zivtiņu. Kā kuru reizi. Tagad jau es vairs tik daudz nepalīdzu, tikai es to veļu mazgāju un gludinu. Pārējo Dženeta pati dara. Man ir lepnums, ka viņi strādā, ka nav tāda palaidnieka, nav dzērai, ka viņi pild savu darbu apzinīgi.
vasarā tas laiks ir ļoti saspringts, jo to atpūsties gribētā ir daudz, jūra ir tuvu, esam pieprasīti. Tad, vasarā ir jāiespringst uz to darbu. Ziemā, ziemā, tad jau izdomā visu kaut ko. Redz adīšanu, vai ne kaut ko sev vajag uzadīt, kaut ko pamācīties, kaut kādas sabiedriskās aktivitātes. Un tā, kaut kur aizbrauc. Kādā ziemā Dženetai dzimusi arī ideja par to, kā popularizēt Kolkas zivsaimniecības vēsturi. Viņa turistiem izstrādājusi maršrutu no Rēveles ķilavām līdz Rīgas zeltam, kas aizved pastaigā Kolkas industriālajā vēsturē. Tā zivsaimniecība, tas šeit ir asinīs cilvēkiem, un tas ir tas, kas ir dzīvojis laikiem cauri. Un tā ir pārdzīvojis visas karus un krīzes, un arī šodien zivsaimniecība ir tā, kas šeit nodarbina cilvēkus, visvairāk nodarbina cilvēkus. Bet, šis, kas te, man ir redzams blakus, nav tas gadījums, kas nodarbina cilvēkus, bet šī ir 50. gados celta kā Kolkas zivapstrādes fabrika. Un arī bija savā laikā ļoti populāra un labi strādāja, tam laikam atbilstošiem principiem un labi strādāja, jo tās direktors bija tāds ļoti enerģisks cilvēks, kas šeit ienāca tūlīt pēc kara un tika nozīmēts par fabrikas direktoru, bet tad vēl fabrikas nebija, tad bija tikai vecās ēkas, kur sāk ražot, bet šo fabriku tad cēla viņa vadībā, tas bija Jevgeņijs Morozovs, un viņš ielika savu sirdi un savu varēšanu un kontaktus tajā, lai Kolka izaugtu. Un nav mums zināms, ka šis cilvēks būtu tā kā mēģinājis saraust sev kaut ko, bet gluži pretēji to, ko viņš darīja ciema un kolcinieku labā. Jā, un tas ir tas resurss, ko es atkal esmu izmantojusi, lai stāstītu par Kolku, par tās cilvēkiem, turistiem. Maršruts veda no tā tad jau aptver laika posmu no 19. gadsimta pašām beigām līdz mūsdienām un ved tā tad no darbojošās fabrikas līdz šim te, kas tagad ir drusku tāds paputējis un arī līdz tautas namam, kas arī ir zināmā mērā tā tad iesaistīts visā tajā Kolkas ekonomiskajā dzīvē, un tur mēs skatāmies arī filmiņu par šo te personību, ko es nosaucu Jevgeņiju Morozovu, kas bija, var teikt, tās toreiz jaunās Kolkas tēvs. Un protams, garšojam vislabākās Latvijas šprotas ražotas Kolkā. Dženetu pilnīgi noteikti var saukt par vienu no zināmākajiem Kolkas zīmoliem, ja? Jo tie cilvēki, kas ir bijuši pie Dženetas un tie, kas bijuši Kolkā, es domāju, manuprāt, to nevarētu tik ātri aizmirst. Tie pasākumi ar sklandraušu cepšanu, ja, ko viņi piedāvā, tas ir diezgan interesanti. Tas nav tā vienkārši atbrauciet šeit un dariet, ko jūs gribiet. Jūra, rekur tajā pusē, mežs tajā pusē, esat atstāt paši sev. Viņi tiešām tos savus viesus ieinteresē un nodarbina. Es domāju, ka tas ir divas vairs jau nesaraujamas lietas. Šis te Kolka kā ciems un Dženeta ar savu ūšu saimniecību kā viena no lietām, kas šeit noteikti ir jāredz. Dažos vārdos sakot, varētu teikt, viņa ir moderna, viņa ir inovatīva, viņa ir profesionāli tajā, ko viņa dara. Viņai nepārtraukti ir kaut kādas idejas jaunas, viņa rada savu produktu papildus.
viņa mācās un tiešām aktīvs cilvēks, kuram liekas, ka nekad nebūs miera. Pietiekoši bieži sazināmies un apvaicājamies, kā iet, un viņai ļoti liela interese par to, kā iet pašvaldībā. Viņa ir liels šīs puses patriots, Kolkas patriots, jā. Viņai ļoti liela interese, kā mēs šeit dzīvojam tagad, kā mēs dzīvojām un ko mēs darīsim uz priekšu, lai būtu labāk. Politiskam lēmumam jābūt par to, ka mums ir vajadzīga, teiksim, kultūra vēsturiska ekspozīcija Kolkai. Un to, ko eksponēt, te ir milzum daudz to tematisko līniju. Ja? Nu, Kolksraks ir viens no tām tematiskām līnijām. Kolkas bāk, Kolksraks, zemūdens mantojums. Ja? Nu, tur ir daudz ko rādīt un stāstīt. Ja? Protams, tā ir naudas lieta un politisks lēmums, kam mēs naudu piešķirsim. Protams, ka man aicina sarakstos un tam līdzīgi, bet es to man tas darbs patīk praktisks darbs. Es daru savu darbu, es redzu rezultātu. Tur jāsēž pie galda un daudz gari jāsarunājas. Un tad, nevienmēr tas rezultāts ir panākams viegli. Un varbūt dažkārt vispār nav panākams tāds, kā tu to vēlies. Ja tu sniedz pakalpojums cilvēkiem, tad viņi to novērtē. Viņi to novērtē kā labu esam, ja. Tā jau nav tikai naudas izteiksmē, ko viņi samaksā, ja, bet, ka viņi atgriežās atkal un atkal. Un katru gadu ir tādi, kas atgriežās katru gadu un ir laimīgi atkal dažas dienas pavadīt pie manis, ja. Tas ir viņa novērtējums manam darbam, tātad tas ir vajadzīgs darbs. Radošajiem darbiem, ko es papildus tiešajam darbam daru, ir tieši tāpatās. Tātad ir kaut kāds novērtējums. Tiekties uz priekšu Dženetai palīdz nevien cilvēku novērtējums, bet arī iedzimtais iecirtīgums un mērķtiecība. Tavs viedoklis man vienmēr ir, jā. Un tas var atšķirties arī no vairākuma viedokļa, jā. Un man nav bailes vai problēmas paust savu viedokli, ja, tāpēc, dažkārt tas viedoklis ir labi redzams kļuvis, ja, bet, jā, lībieši varbūt ir tādi iecirtīgi, spontāni, tā varētu raksturot, manī arī kaut kādas noteikti no tām īpašībām ir. Bet, tas arī palīdz uz priekšu tikt. Ja nebūtu tā stipruma, ja būtu tas vājums, te jau sen būtu rokas nolaidušās, jā. Vienkārši man tā negribās nolaist tās rokas. Tad jau tā dzīve paliek neinteresanta. Tad jau viņa vairs nav interesanta. Tad, kad tev ir visu laiku kaut kādu mērķi un ir uz ko iet, tad ir interesanti, ja? Jā, tā mērķtiecība, tā tad ir mērķis, kā ir viens sasniegts, tā ir cits mērķis tiek izvirzīts, un tas tad arī dzen uz priekšu. Un, protams, ja tu redzi, tam mērķim ir, tas rezultāts ir tev tīkams, ir citiem vajadzīgs, un tas tev tad dzen uz priekšu, atkal uz citiem mērķiem. Ja tev nav tāda īsta, kompanjona, ar ko tev labi saskan, tad nav vajadzīgs, jā. Tad ir tā. Daudz ko var izdarīt, pat vienkārši tā dzīve iemāc, tā dzīvot. Mēs jau nedzīvojam pilsētā, mēs esam laukos, un te nav servis, kur tu vari pazvanīt pa tālu un izsaukt, jā. Vienkārši tev ir kontakti ar cilvēkiem, kuri tad tev attiecīgā brīdī sniegs palīdzīgu roku, jā. Bet, tev ir jāsaprot, kas ir noticis, jā, un kurš tajā brīdī var tev to problēmu palīdzēt atrisināt. Tik jādara. Visas grūtības ir pārvaramas. Nav tādu, ko nevar pārvarēt. Vilis Veldre ceļoja 30. gados, kājām apceļoja Latvijas piekrasti, un tad viņš arī tādu lietu. Šodien lībieti no latvieti neatšķirs. Ne izskatā, ne valodā, bet ja tev viens cilvēks saka, ka viņš ir lībietis un cits saka latvietis, tad tam ir jātic.
Nu, tad, nu, tas lībiskais ir kaut kur dziļāk droši vien iekšā, un tā piederības sajūta tai vietai. Ja tu esi lībietis, tad tu piedari lībiešu krastam. Nu, jūra ir tāds bezgalīgs plašums. Jā, nu, tur ir tas spēks un tas, kas vēl tur ir. Spēks un enerģija. Tā, skaisti. Es atceros, tad, kad man bija tātad jābrauc mācīties uz Rīgu, kas nozīmēja to, ka es jau vairs tā kā īsti nebūšu pie tās jūras, un pēc tam bija jāsāk strādāt Rīgā, kas vēl mazāk nozīmēja to, ka es varu būt pie jūras, šeit. Nu, tad tas bija tas, par ko es tā kā visvairāk kreņķējos, kad man bija tā kā jāsāk tā dzīve Rīgā.